Esiet sveicināti šajā pirmdienā, turpmākajā pusstundā kopā ar jums Kurzemes televīzijas ziņas un ar tām studijā būšu es, Gita Mārtiņasone. Šodien agrā rītā Ventspils uzņēmumā Kurzemes granulas teritorijā aizdegās vairāk nekā 20 metru augsta šķeldes kaudze. Lai gan degšanas teritorija bija salīdzinoši neliela 30 kvadrātmetri, dzēšana turpinājās visas dienas garumā. Granulu ražotne ir paaugstinātas bīstamības objekts, par to vairāk turpmākajā sižetā. Ziņu par Kustes dambi esošā uzņēmuma Kurzemes granulas teritorijā izcēlušos ugunsgrēku Ventspils ugunsdzēsēji saņēma minūti pirms 6 rītā. Dega šķeldes kaudzes augšējā daļa. Kopējā degšanas platība bija aptuveni 30 kvadrātmetri. Ugunsgrēks izcēlās nevis uzņēmuma ražošanas telpās, bet gan zem klājas debesu uz betona laukumu. Kā Kurzemes televīzijai skaidroja valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta Ventspils daļas komandieris Aivars Rukaitis, lai gan degšanas platība bija neliela un nebija apdraudējums pilsētniekiem vai apkārt nesošajām ēkām, taču ugunsgrēks jāvērtē kā nopietns. Šis ir paaugstināts bīstamības objekts, tādēļ uz notikumu vietu devās trīs autocisternas no Ventspils un viena no Piltenes. Kad liesmas bija apdzēstas, turpmākos glābšanas darbos iesaistījās arī uzņēmuma tehnika. Kopīgiem spēkiem vairāk nekā 40 metri platā un 20 metri augstā šķeldes kaudze bija jānorok un jāizārda. Šī te šķelda ir jāizārda tā kaudze, ja? Jānorok. Ja? Viss tā degšanā degošā frakcija, kas ir jāizlīdzina, jāsalē, ja? Un tikai tad mēs šo te ugunsgrēku varam likvidēt. Ja? Notikuma vietā visu dienu strādāja gan 4 ugunsdzēsēji, gan vairākas uzņēmuma tehnikas vienības, lai ar kausiem noraktu gruzdošo kaudzi un aplaistītu to ar ūdeni. Lai gan degšana ir atklāta liesma vairs nenotika, kaudzes iekšpusē turpinājās gruzdēšana. Kā uzsvēra Rukaitis, ir grūti prognozēt, cik ilgi varētu turpināties dzēšanas darbi. Par to degšanu, cik ilgi tas laiks būs. Kad mēs tur likvidēsim ugunsgrēku, arī grūti spriest, jo īsti nav skaidrs, cik dziļi tas tā uguns tā kā ir izplatījusies. Beigt jūs varat šovakar vai, teiksim, vai tikai rītdien? Varam arī rītdien, un kā pieredze rāda, kad ir pat trīs dienaktas, ja šādi tipu ugunsgrēku arī dzēst. Ugunsgrēku iemesls izmeklēs valsts policija. Kā norādīja Rukaitis, iespējami dažādi iemesli. Var izskatīt vairākas versijas, to pašu pašais degšanos, varbūt par cik tur tā kaudze tika norakta, ja, tad arī cilvēki, ja, varbūt vainas dēļ izraisīt 600 ugunsgrēks. Nu, tur ir jāskatās. Ja. Nu, tagad konkrēti kaut ko pateikt ir grūti. Ja. Kurzemes granulu valdes priekšēdētais Viesturs Grīnbergs sarunā ar Kurzemes televīzijas acīja, ka neskatoties uz iespējamām dažādām versijām, nepieciešamība pēc izmeklēšanas uzņēmuma iekšēnē ir lieka. Viņaprāt, ir pilnīgi skaidrs, ka šķeldes kaudzē notikusi pašais degšanās, ne cilvēku darbību vai citu iemeslu dēļ. Viņš arī norādīja, ka šis ugunsgrēks lielu skādi uzņēmumam nebūs nodarījis. Zaudējumu saistām būtībā vien ar dzēšanas darbos izmantotā ūdens apjoma patēriņa. Kurzemes granulas lielākais granulu ražošanas uzņēmums ar vietējo kapitālu Latvijā. Uzņēmuma apgrozījums pērn bija nepilni 8,8 miljonu eiro, tā peļņa gada laikā pieauga par 7% un sasniedz 582 tūkstoši eiro. Artur Sanč, Mārts Putnieks, Kurzemes televīzija. Ventspilnieku šokējusi ziņa, ka tuvākajā laikā ostas teritorijā uzņēmums Kālie parks vēlas ne tikai pārkraut, bet arī lielos daudzumos uzglabāt sprādzienbīstamu vielu amoniju nitrātu. Jau šobrīd Ventspilī ir 8 paaugstinātas bīstamības uzņēmumi. Vietējā pašvaldība paziņojas, ka aicinās iedzīvotājus gulties uz sliedēm, lai sprādzienbīstamu kravu apjomu pilsētā nepalielinātos. Savukārt uzņēmums Kālie parks pēdējo mēnešu laikā piedzīvo strauju kravu apjomu kritumu, kas bijis iemesls idejai par minerālu mēslu noliktavu būvniecību netālu no apdzīvotajām vietām. Bīstamajai biznesa idejai tiek gatavots ietekmes uz vidi novērtējums. Lai arī augusts sabiedriskā apspriešana noritējusi bez iedzīvotā intereses, uzņēmumu Kālī parks ideja par amoniju nitrātu noliktavu būvēšanu ostā tuvu Ventspils pilsētas centram izsaukusi publisku rezonansi. Ventspils brīvostas valdes priekšsēdētājs Aivars Lembergs pat paziņojis, ka aicinās ventspilnieks protesta akcijās un, ja vajadzēs, gulsies pat uz sliedēm. Ventspilī nekādā gadījumā nē. Mēs gulēsim uz sliedēm, bet nevar tas būt te runa par glāt. Es vispār brīnos, kā viņiem atļauj pārkraut. Tomēr izrādās, ka saskaņā ar pastāvošo likumdošanu pašvaldība nevar iejaukties sprādzienu bīstamu kraut transportēšanas un uzglabāšanas jautājumos. To, ko kraut un kādā veidā kraut, to nosaka pirmkārt valsts institūcijas,
Un atļaujas arī jebkura veida piesārņojošai darbībai, tai skaitā arī dažādu naftas un ķīmisko produktu pārkraušanas termināļiem, izsniedz valsts vides dienesta reģionālā struktūra vienības. Ventspils gadījumā tā ir Ventspils reģionālā vides pārvalde. Nesen arī Latvijas zaļā partija izteikusi atbalstu Ventspils pašvaldībai aizliegt Ventspils brīvostā uzglabāt lielu daudzumu sprādzienu bīstamas kravas, pakļaujot riskam iedzīvotājus. To, ko drīkst darīt? Pirmām kārtām un galvenokārt regulē pašvaldību teritorijas plānojums. Ja runa ir konkrēti par Kalija parka teritoriju, tad jā, tā ir rūpnieciskā teritorija, tur ir atļauta minerālu mēslojumu pārkraušana, bet šim nolūkam ir paredzēta procedūra, ko sauc par ietekmes uz vidu novērtējumu. Pretējā gadījumā, ja pašvaldības teritorijas plānojumā šāda darbība nebūtu atļauta, nu tad viņa vienkārši nebūtu atļauta un viņas nebūtu šāda saruna. Valsts vides dienestam nav pienākums pat atbildēt uz mūsu viedokli. Ja? Un, ja viņi izsniedz, teiksim, atļauju piesārņojošai darbībai, vienalga A vai B kategorijas nav svarīgi, tad mēs nevaram apstrīdēt tiesā viņu lēmumu. Un tas tiešām ir vairāk nekā paradoksāli, ka pašvaldība, kur ievēl attiecīgās pilsētas vai novada pilsoņu kopums, ja, ka viņiem ir mazāk tiesības nekā vienai fiziskai personai. Tikmēr vidas pāraudzības valsts birojas uzstādas ietekmes uz vidu novērtējumu, kas varētu ilgt nepilnu gadu. Ietekmes uz vidu novērtējumu procedūra paredz arī sabiedrības iesaistīšanu un tā jau daļai ir sākusies. Ietekmes uz vidu novērtējuma ziņojums būs sagatavots, un viņš tiks prezentēts gan ieinteresētajām institūcijām, gan sabiedrībai. Nereti tas ir aptuveni gadu kopumā ietekmes uz vidu novērtējuma process, jo tā ir pietiekami sarežģīta procedūra un pietiekami sarežģīti šie vērtējumi. Tā kā šie procesi visi noteikti tiek vērtēti. Vai jūs atceraties kādu iepriekšējo tādu precedentu, kad bija jāveic īpaši uz vidi apstākļu izpēti un noskaidrošanu? Kurš tas bija uzņēmums? Ja runājam par uzņēmumiem, tad tas bija Udeks jaunās notekūdeņu attīrīšanas iekārtas, jo šī procedūra tiek piemērota neatkarīgi no tā, vai process uzlabo vidi, vai arī viņš pasliktina šo vidas kvalitāti. Ņemot vērā, teiksim, notekūdeņu apjomu un notekūdeņu piesārņojumu, šāds process bija jāaiziet Udeks attīrīšanas iekārtām. Tas bija nemaldos 2004.–2005. Gads, kad viņas nodeva eksploatācijā. Pirms tam bija arī tādam uzņēmumam kā akcijas sabiedrībai Van Bunkers. Viņiem bija iesniegts pilns rekonstrukcijas projekts, un ņemot vērā šo lielo vielu uzglabāšanas apjomu, arī šāda procedūra tika veikta. Gribētu pieminēt arī plānoto volejbola laukumu izbūvi iespējamo kāpās Baltijas jūras krastā aizsargjoslā. Arī šai procedūrai ir piemērots ietekmes uz vidu novērtējums. Kopējais amonija nitrāta apjoms, kuru plānots uzglabāt Ventspilī, varētu sasniegt pat vairākus 100 tūkstošu tonu gadā. Amonija nitrāts ne jau viņš uzsprākst izbērts uz galda, ja? Noteiktos apstākļos, noteiktā, teiksim, daudzumā ilgstoši glabājoties, amonija nitrāts sakarsts, tieši tāpat kā tas notiek ar zāģu skaidām, piemēram, lielās kaudzēs. Tas man atmiņā aust 1988-89. Gads, atmodas laiks, jo vara neņēma vērā iedzīvotāju intereses un iedzīvotāju bažas, un iedzīvotāji rūpi. Kurzemes televīzijai uzņēmums Kalija parka situāciju nekomentēja. Vien krava apjoms apliecina, ka pēdējo 7 mēnešu laikā no prognozētajiem 2 miljoniem pārkrauts ir 140 tūkstoši tonnu. Līdz šim Ventspils ostā minerāla mēsla tika pārkrauta bez ilgstošu uzglabāšanas. Tomēr arī pats uzņēmums atzīst, ka ja amonija nitrāts saskaras ar organiskām vielām, tas var uzsprākt. Katrai šādai vielai ir noteikti tehniski paņēmieni, kā viņu stabilizēt, padarīt drošāk un tā tālāk. Vai uzņēmums ir vai nav bīstams, to nosaka attiecīgie likumdošanas akti, kuros ir noteikts, cik liels ir šis minimālais vielas, bīstamās vielas daudzums, kurš vienlaicīgi uzņēmumā atrodas. Ventspils pašvaldība ir apņēmības pilna virzīt izmaiņas likumā, kas palielinātu pašvaldības tiesības apstrīdēt valsts vidas dienestu viedokli. Tikmēr ventspilnieki tiek aktīvi aicināti zvanīt un rakstīt protestu vēstules atbildīgajiem dienestiem. Uzņēmums Ventspils siltums plānoto siltumtrašu rekonstrukcijas darba dēļ pārventā no šodienas 9 rītā līdz pat rītdienas rītam 5:00 pārtrauks siltuma enerģijas un karstā ūdens piegādi.
Bez tam ne tikai pārvents iedzīvotāji paliks bez siltā ūdens. Turpinās darbi atsevišķos siltumtīklu posmos. Tāpēc no 2. septembra līdz pat 11. septembrim siltais ūdens nav Lielajā prospektā 21, arī Brīvības ielā 23, 25, 27. Numuram, 33. un 35. Tas tā būs līdz 11. septembrim, bet līdz 10. septembrim ūdens nebūs Poruk ielā 7, 9, 11, 13. Karstais ūdens nav arī Siguldas ielas 12, 12A, 14, 16, 18, 22. Numura un 20. Numura iedzīvotājiem. Arī Saudzes ielai 1. un 3. Numuram ūdens nebūs līdz 13. septembrim, bet līdz 18. Karstais ūdens nebūs Tausu ielas 35. un 37. Numuram, bet vēl ilgāk līdz 26. septembrim Tausu ielas 39. un 41. Numuram. Jāpiezīmē, ka ūdeni atslēgs šiem namiem tikai 16. septembrī. Iesākoties jaunajam mācību gadam, Ventspils jaundusnams rīko atvērto durvju dienu, kur aicināts piedalīties ik viens interesants. Šajā dienā iespējams iepazīties ar piedāvātajām programmām, aprunāties ar pedagogiem, piedalīties radošajās meistardarbnīcās un noskatīties audzēkņu priekšnesumus. Ventspils jaundusnams savas durvis jaunāko klašu un pirmsskolas vecuma bērniem vēra jau no paša rīta. Sākotnēji bija plānots plaša mēroga pasākums ar daudziem priekšnesumiem jaurecinām pagalmā, tomēr lietai no laikapstākļu dēļ to visu nācās pārcelt uz iekštelpām. Tādējādi galvenie pasākumi norisinājās galvenajā zālē, kur jaunatnām audzēkņi kopā ar pedagogiem demonstrēja savu meistarību. Es taisu visādus darbus, piemēram, cilvēkus, puķus, lidmašīnas. Nu, īstenībā arī piedalos vītas spēlēs, iepriekšējā gadā piedalījos. Nu, diezgan daudz ko interesantu par skolā. Nu, skolā tā diezgan garlaicīgi, bet, kad atnāk, tad uzreiz tāda jautra gaisa. Ikvienam interesentam bija iespēja izmēģināt ko jaunu, uzdodot interesējošos jautājumus un pierakstoties uz nodarbībām. Mēs atnācām uz pulciņu apskatīties, vai viņam tiešām nu, patiks un kā viņam patiks. Mēs mājās esam pāris reizes praktizējušies, bet vairāk arī nē. Interesi ir viņam pašam. Nu, viņš atnes to šaka galdiņu, piedāvā uzspēlēt un attiecīgi tāpēc arī atvedām, lai mācās. Mēs jau iepriekš nācām uz pulciņu, bet šogad mēs vēlamies apmeklēt harmoniskās izglītības klasīt un tad mēs tā pa nopietno tagad pirmo reizi. Pasākuma laikā uz skatuves notika koncerts. Tie bija audzēkņi, kas jau vairākus gadus apmeklē nodarbības jaunatnes namā. Nu, ja уже сейчас начинаю заниматься 8-й год. Es tagad mācīšos jau 8. Gadu un man ļoti patīk. Baletā man patīk, ka dejojam, uzstājamies, braucam pavasarī uz Čehiju un ieguvām pirmo vietu. Vecāki ar lielāko prieku vēroja, ka attīstījies bērnu talants un lepojās par sasniegumiem. Lepnums, jo viņi tagad iegūt divas pirmās vietas Čehijā, Prāgā. Arī Rīgā esam uzstājušies un ieguvuši vietas. Pedagogi uzsver, ka jāpieliek daudz pūliņu, lai sasniegtu kādus rezultātus. Un saprotams, pedagogi arī ļoti lepojas ar audzēkņu sasniegumiem. Visi, kas nāks regulāri uz nodarbībām, visus sagaida lieli panākumi. Tie ir tie, kas vēlas dziedāt, bet mēs ne tikai dziedam, mēs arī kustāmies un apgūstam kaut ko no mūzikas vēstures. Tāda vispusēja mūzikas apguve. Lielu interesi visiem klātesošiem izraisīja Lego robotikas pulciņš. Ar paštaisītiem robotiem spēlējās ne tikai bērni, bet arī pieaugušie. Tev mamma pierakstā jau uz robotiku? Jā. Jā? Un tu pirmo reizi iesi, un ko tu domā, kā tev pateikt tavu iespēju? Ļoti forši. Jaunākais dēls man iet vecākajā grupā jaunatnes namā pirms skolas. Un šodien no 8 gadiem pierakstījām robotos vecāko dēlu. Nodarbībās audzēkņi konstruē mehāniskas iekārtas no Lego, strādā ar datoru, izmantojot specializētas programmas, kā arī mācās programmēt. Nemazāku interesi klātesošiem izraisīja tehniskās modelēšanas pulciņš. Šajās nodarbībās izgatavo automašīnu, lidmašīnu un kuģu modeļus, strādājot ar papīru, kartonu, koku un citiem materiāliem. Vēl viena bezmaksas programma, kurai ir liels pieprasījums jaunatnes namā ne tikai no bērniem, bet arī no jauniešiem un jaunietēm, ir radioelektronika. Pedagogs Viktors Bagenskis daudzu gadu garumā audzēkņus iepazīstina ar radioelektronikas pamatiem. Šis pulciņš ir vienīgā vieta pasaulē, kur ir sadarbība ar augstskolu. Viņi paši izdomāja, ka mēs veselu semestri nodarbojamies ar reālām lietām un daram to paši sev, savām interesēm. Pēc tam jau to noformēja kā praksi.
Labāk nevar būt. Tagad jau viņi maģistrus pabeiguši desinieki un deviņnieki. Tie visi ir mani audzēkņi. Desiatka, astoņi, deviatka. Bet mai. Jaunajai paudzei svarīgi ir ne tikai radošā un prāta attīstība, bet arī fiziskā. Tāpat jaunatnes namā darbojas bezmaksas nodarbības cilvēkiem ar īpašām vajadzībām. Sporta pulciņā tiek izmantoti adaptēti fiziskie vingrojumi un tiek organizētas sporta nodarbības bērniem un jauniešiem ar īpašām vajadzībām. Sākot ar jauno mācību gadu būs pieejamas meistarklases bērniem ar funkcionālajiem traucējumiem. Mūsdienās paņemt kameru un sākt filmēt var jebkurš, pat bērns. Tomēr radīt uzņēmumus, kas aplūkošanai būs interesanti arī citiem cilvēkiem, nav nemaz tik viegli. Labā ziņa ir tā, ka to visu var iemācīties fotoreportieru skolā, bet tiem, kas vēlas iepācīties pareizi pozēt kameras priekšā un izveidot personīgo portfolio, ir pieejama fotomodeļu skola. Mums ir ļoti veicies, jo kopā ar jaunredzes namu jauniešiem strādās Ventspilī ļoti pazīstams fotoreportieris Juris Ģiguls. Turismu pulciņā bērni vecumā no 11 līdz 14 gadiem var aktīvi pavadīt laiku, iepazīstot ne tikai Ventspils, bet arī citu Latvijas ievērojamāko vietu vēsturi, kā arī uzlabot orientēšanos un izdzīvošanas prasmes brīvā dabā. Laba sagatavošanās valsts skolai bērniem, kas nerunā latviešu valodā, var kļūt latviešu valodas apgūves pulciņš. Mācības šajā pulciņā notiek rotaļu veidā. To mēs noteikti darīsim ne tā kā skolā, mēs to darīsim vairāk spēlējoties, rotaļājoties, mazliet arī kaut kādas praktiskās nodarbības un izmantojot noteikti piedāvātos internet resursus. Kardašovu ģimenē aug 5 bērni, 4 no kuriem jau no pašas bērnības apmeklē jaunatnes namu pulciņus. Sākumā gājām uz šūšanu, viņa šuva mīkstās rotaļlietas. Pēc tam arī brāļi sāka nākt uz nodarbībām. Attīstošās no 4 gadu vecuma sagatavošanās skolā un pēc tam jau arī tehniskās lietas un modelēšana. Tur mums ir brīnišķīgi skolotāji. Visas nodarbības jaunatnes namā ir bez maksas, izņemot harmoniskās attīstības nodarbības un individuālās apmācības klavierspēlē, jo tās ir paredzētas ne tikai bērniem, bet arī jauniešiem. Tas ir brīnišķīgi, manuprāt, jo bērniem ir ļoti daudz izglītības programmu šeit, ko viņi var apgūt, un tas ir forši, ka bērnam ir ko darīt arī brīvajā laikā, un tas ir forši. Tikai visu pozitīvu un jebko, praktiski tā, jebko, ko iedomājies, to visu Ventspili var arī izdarīt. Gita Mārtiņsona, Diana Lihņoviča, Andrejs Kulīgins, Kurzemes televīzija. Šogad pēc Žāršciem iedzīvotāju Virvas ielā 3 iniciatīvas izveidots un aprīkots jauns bērnu rotaļu laukums. Laukums ir aprīkots ar 3 rotaļu kompleksiem, pats iespaidīgākais elements ir 7 metrus augstais tornis ar vairākām rotaļu platformām un kalniņu, dažādām šūpolēm, kā arī iespējām ložņāt. Ierīkots arī basketbola laukums ar gumijas segumu, uzstādīt arī āra trenažieru un soliņu. Šobrīd visi būvdarbi ir noslēgušies un jaunā parka atklāšana plānota 12. septembrī, tomēr pirms tam vēl jānolēm par šī laukuma nosaukumu. Komisija balsošanai nolēma izvirzīt visus 67 piedāvātos nosaukumus, savukārt nākamajā kārtā tiks izvērtēti tie, par kuriem būs balsots visvairāk. Piedāvāto variantu klāstā figurē tādu nosaukumu kā Bērnības zeme, Laimes sala, Pepija, kā arī nosaukumu, kas saistīta ar šī laukuma atrašanās vietu – Žāžene, Žāžiņš, pie Ventas, Ventmala. Paliks kādi populārākie 5-10, nu tad droši vien būtu trešais jau tūre, kad būtu no tiem 5-10 izvēlēties vienu. Man pašam personīgi, man likās viss tāds labākais Žāžiņš, starp tiem, kas ir piedāvāti, ja? Bet nu, man ir tikai viena balss, nekas vairāk. Komisija balsošanai nolēma izvirzīt visu 67 piedāvātos nosaukumus. Savukārt nākamajā kārtā tiks izvērtēti tie, par kuriem būs balsots visvairāk. Šobrīd mājas lapā ventspils.lv visvairāk tiek balsots par nosaukumiem Bunkuriņš un Žāžparks. Balsošana turpināsies līdz 10. septembrim. Gita Mārtiņsona, Diana Lihnoviča, Kurzemes televīzija. Ar to arī šo ziņu izlaidumu noslēdzam. Paldies, ka mūs skatījāties un lai jums veiksmīgi jaunā darba nedēļa! Kanāls RTV šonedēļ translēja tiešraidē Eurobasket Latvijas spēles no 5. līdz 20. septembrim. Arī Kurzemes televīzijā ir izmaiņas programmā šo spēļu laikā. Šodien kanālā RTV Ventspils jaunumu būs redzam laika posmā no 21.25 minūtēm līdz 21.45. Atkārtojam parastajā laikā, vienos naktī,
8:30 no rīta un 14:45 dienā. Arī ceturtdien, 10. septembrī izmaiņas programmā, kanālā RTV Ventspils jaunumu būs redzama laika posmā no 21:25 līdz 21:45, atkārtojumi parastajā laikā. Savukārt trešdienas 9. septembra raidījumi Prāta vētra, 7 soļi svaiga gaisa Ventspilī un Kurzemes vinderi būs skatāmi sestdien 12. septembrī 19:30.